Sveicināti atkal stikijas kolekcijā. Šeit ir atkal jauna stikijas figūra. Šobrīd man ir 5 stikijas figūras. Tātad sneikie, čīs, 2 gotiņas un džinis. Kas būs šajā? Un griežam vaļā. Nolaižam gaisa, kur šoreiz mēs kāpēc ir mazāk. Un pie mums ir atnācis trosītis. Jeb banīs. Paldies un tiksimies nākamreiz. Stikijas kolekcijā.